Gada nogalē Frietel saviem klientiem sāk piedāvāt jaunu bezvadu interneta modēmu – Vertex Wireless 210. Raksturojot jauno modēmu trīs vārdiem, es teiktu, tas ir mazs, glīts un ņiprs. Modēms pēc savas būtības un darbības principa ir ļoti līdzīgs Wi-Fi rūterim, tikai glītāks un tehnoloģiski advancētāks. Tāpat kā Wi-Fi rūteri, modēm ar datoru var savienot vai nu ar Ethernet vadu, vai nu ar Wi-Fi savienojumu. Izskaidrojot bezvadu modēmu priekšrocības, es salīdzinātu Wi-Fi rūteri ar mājas telefonu un jauno modēmu ar mobilo telefonu. Kā zināms, Wi-Fi rūterim ir jābūt pieslēgtam internet kabelim, līdzīgi kā mājas telefonam ir jābūt pieslēgtam telefonu kabelim. Un, protams, abiem nepieciešam ir elektrība. Savukārt bezvadu interneta modēmam, līdzīgi kā mobīlajam telefonam, data pārraidei nav nepieciešama. Nekādi vadi, pateicoties iebūvotajam akumulatoram, to ir iespējams lietot arī vietās, kur nav pieejama elektrība. Nu ko, visbeidzot, bezvadu interneta modēma Vertex Wireless ir iespējams iegādāties sākot no viena lapa.